Viss mans mūžs ir bijis variācijas par tēmu Tēvijai Latvijai. Tā teica Jāzeps Vītols, komponists, mūzikas konservatorijas dibinātājs un profesors, kurš sasveicinoties katram studentam sniedzis roku. Savās stundās nekad nav izmantojis mācību grāmatu un visu materiālu devis pēc atmiņas. Stundas noturējis latviešu valodā, taču labojot uzdevumus ar katru studentu sarunājies tādā valodā, kāda viņam saprotam. Šodien Mūzikas akadēmijā Jāzepa diena, kurā mācību spēki un studenti ieskandinās Jāzepa Vītola 160. Jubilejas gadu. Mūzikas akadēmijā, kurā kādu laiku Vītols arī dzīvojis, atrodas istaba, kas joprojām glabā Vītola rokrakstus, grāmatu kolekciju un viņam piederošās lietas. Pie materiāli, kas šeit glabājās, īpaši rokraksti, kuras ir skaņdarbi, kuras varētu uzvest un varbūt kādam ir interese, Vītola 160. Gadskārtu atzīmējot, uzvest kādus mazāk dzirdētus skaņdarbus no rokrakstiem, tad griezties pie Mūzikas akadēmijas bibliotekas un uzzināt par šiem rokrakstiem. Viņus ir iespējams saņemt un iespējams iestudēt. Iespējams, kluži neapzināti par šīs reizes Jāzepa dienas koncertu pamatideju kļuvis paša Vītola studentu apsveikums darba jubilejā, kurā visi tā laika topošie komponisti apvienojušies kopdarbā. Arī svētdienas koncertā par galveno notikumu kļuva četru skaņdarbu pirmatskaņojumi, kurus Jāzepam Vītolam veltīja jaunie komponisti. Viens no noteikumiem bija iekļaut tajos kaut ko no paša Vītola. Es domāju, ka visiem, kas ir beiguši Mūzikas akadēmiju, nu pirmais, kas var būt Jāzepam Vītolam, ir gaismas pils, vai ne? Līdz ar to nu, man bija jau vīzija skaidra, atlika tikai pamazām veidot orķestrim, un tur arī ir visu laiku iepīts Jāzepa Vītola gaismas pils motīvs, bet tas galvenais, tas vēstījums ir tas, ka to gaismu mēs paši varam radīt sevī pat no mazākās dzirkstulītes. Diviem dārgakmiņiem, kurus svītā dārgakmiņa pats Vītols nav iekļāvs, orķestra skanējumā ļāva iemirdzēties gaitas Jānis Pujāts, radot dzintaru džeza ansamblim un simfoniskajam orķestrim, un Aleksandrs Avramets, sava darba kodolā iekļaujot divus jēdzienus – atspulks un safīrs. Šī ideja par saistību ar Vītolu sākumā lika mazliet padomāt, kā arī mums bija lūgts arī sasaistīt kaut kā ar džezu, un to visu apvienot bija izaicinājums un bija jāpadomā, bet un beigās, man liekas, man izdevās atrast tādu nesamākslotu veidu, kā to salikt kopā un parādīt mūzikā. Interesanti, ko par jaunajiem komponistiem teiktu pats profesors Vītols? Mēs zinām, ka Vītols bija, zinām mērā, visai konservatīvi domājošs cilvēks, ir īpaši kā akadēmijas vadītājs. Bet nu, es domāju, ka viņš būtu ar laika mašīnu atvesta šodien, viņš būtu sapratis, ka dzīve ir itējusi priekšu, un es domāju, ka viņš būtu priecīgs par to, cik daudzveidīgi šie skaņdarbi un šie studenti, ko viņi spēja no savas parādīt. Tā kā es domāju, ka viņam būtu pozitīvas domas. No sirds priecējos, novērodam, kā mūsu skaņu mākslinieku saime gadu no gada pieauga, gada no gada iemanto vairāk uzmanības un ievērības, arī starptautiskajā konceptā. Pārliecībā, ka Vītola teiktie ceļa vārdi noderēs ikvienam komponistam, Eva Heinsberga, Sandrs Polis, Māris Martušs, Latvijas televīzija.